Mēs nedrīkstam sūdīt bērnus par to, ka viņi dzīvo pierobežā. Tā otrdien valdības sēdē, kurā iezīmēts jaunais piedāvājums, kā optimizēt skolu tīklu, izteicās izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša. Ar to gan ministri raksturo zemākas iespējas saņemt kvalitatīvu izglītību mazās skolās, bet pierobežā atgādina, ka tur skolas nozīmē ne tikai izglītību. Kartē, kur iezīmētas potenciāli saglabājamās vidusskolas un gimnāzijas, 7 līdzinējo pierobežu skolu vietā, palikusi tikai viena. Pārējās iespējams pārāk mazas, lai visās nodrošinātu kvalitatīvu vidējo izglītību. Turpina Dinija Meļānova. Balvu novadā, kur atrodas Baltenavas vidusskola, skolu tīkla optimizācijas plānotāji no Izglītības un zinātnes ministrijas vēl nav ciemojušies. 4 stāvus augstās skolas ēka ar piebūvi sporta zāli šeit ir lielākā un centrālā pierobežas ciemeta būve. Ministrijas zīmētajā kartē ar reģionālajām vidusskolām, kas atbilstu piedāvātajiem kritērijiem, Baltenavas vidusskolas vairs nav. Tāpat nav arī vēl 5 vidusskolu Krievijas un Baltkrievijas pierobežā. Tas nav izglītības jautājums, tikai tas ir arī ģeopolitiskas jautājums. To, ko piedāvā ministrija, tie kritērija šo īpašu attieksmi pierobežai faktiski pilnīgi izslēdz. Pierobežai ir no 25 uz 60, 2,4 reizes palielināts kritērijas. Direktors Imants Slišāns, kas sarunās ar ministriju pārstāv pierobežas skolas, uzsvēris, ka pierobežas skolām jāatstāja esošais kritērijs – ne mazākā 25 vidusskolēni. Vidēji tad katrā klasē ir 8 skolēni, tad saprotam, ka pietiekami padziļināto kursu skaitu šādam skolēnu skaitam nodrošināt ir praktiski neiespējami. Tas tāpēc, ka vidusskolēnam jābūt izvēlei, kādus priekšmetus padziļināti mācīties. Baltenavas vidusskolā kopumā šogad 10., 11. un 12. Klasē mācījās 20 skolēni. Arī tālāk no pierobežas, taču līdzīgi mazapdzīvotā pašvaldībā Madonas novadā atzīst, ka līdzinējos kritērijus dažas skolas jau šobrīd neizpilda. Lubānas vidusskolā, kur jau nepilduši šobrīd, mēs kabinetu noteikumus par 40 bērniem, kuros mēs tiek, ka 26 bija jau skolā. Nu, mums jāizvērtē, mums īpār šim iespējām vidusskolā iegūt noteikti izglītības kvalitāti. Vēl pašvaldības nevēlas, lai arī 7. Līdz 9. Klašu posmam būtu noteikts minimālais skolēnu skaits. Ja arī no šīm klasēm jāatsakās, pieredze daudz viet Latvijas laukos liecina, sākuma skolas neizdzīvos. Ja mēs gribam, lai saglabājās izglītības iestādes, kas īsteno 1. un 6. Klasi tuvāk bērna dzīves vietai, tad visdrīzāk gan sadarbībā ar kopienu, gan izrunājot šos jautājumus, gan arī nostiprinotos normatīvajā bāzē, tad organizējam šo bērnu plūsmus iekšēji pašvaldībā. Tas ir izdarāms. Kā piemēru ministrijā min to, ka valsts pilsētas noteikušas, kurās apkaimēs dzīvojošajiem bērniem ir priekšroka tajās mācīties. Tikmēr pierobežā uzsver, ka valsts pilsētām un mazajām pilsētām administratīvajiem centriem vienu kritēriju 120 bērni vidusskolā nevar piemērot. Faktiski šis modelis draud ar katastrofālu visas Latvijas tālāku depopulāciju iztukšošanos. Tas ir runa arī par valsts attīstību ilgtermiņā, par vērtībām. To nevar matemātiski skaitīt. Tad jautājums, kāpēc mūsu valsts pastāv, ja nevajag šīs teritorijas. Gala piedāvājumam jābūt gatavam līdz 15. augustam. Ministrijas ieskatā šajā laikā vēl var diskutēt, piemēram, kuru 3 skolu vietā atstāt vienu, taču kvantitatīvos rādītājus nevēlas mainīt. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.